Nu, dzeguzīt, dzeguzīt. Uz kaut ko, cik man gadus. Viņa jau pusstundu te vēl. Nepārstāj. Es nesāku skaitīt vasā. Tā kā lūdzu atkārtājiet. Dzeguzes kundze. Mēs bērnībā ar skaitiem kaut ko tur iedomājies. Cik tas un tas, jā. Tad gaidam, skaitam. Cik dzeguze. Daudz saskaitīs. Ārā 25 grādi. Jā. Ķirši gatavojās. Šogad izstāsts būs ļoti daudz ķiršu.